Pēdējā mačā Kerbašs pa malu dodas uz priekšu. Kerbašs saspēlni visā veikla. Kas tas par izklupienu? Ethere! 1-0! Ethere un vārtī ir ieskaitīti, lai gan tur roponē, bet, nu, man liekas, tur arī bija jābūt 11-2 sodas stieram. Ja netiktu šī piespēle dabūt līdz adresātam, savus pirmos vārdus virslīgā un tikai 4. Vārti Spartakam vispār šos, un šī ir pirmie vārti Ethere virslīgā.